Visai bieži publiskajā telpā cirkulē atziņa, ka Latvijā teju visiem produktiem ir augstākas cenas nekā citur Eiropā, un ka tas, ņemot vērā mūsu relatīvi zemo ienākumu līmeni, nav taisnīgi. Fakts, ka energoresursu cenu kāpums daudzas preces ir sadārdzinājis, bet kā īsti atšķiras pārtikas cenas pie mums un tuvākajās kaimiņu valstīs? Lai runātu par līdzīgo un atšķirīgo pārtikas cenās Baltijā, arī par sortimenta īpatnībām galvaspilsētā un perifērijā, arī jaunu Baltijas pārtikas kvalitātes konkursu. Esam uz interviju aicinājuši Agroresursu un Ekonomikas institūta lauksaimniecības tirgus veicināšanas daļas vadītāju Ingūnu Gulbi. Labrīt! Labrīt! Pārtikas dārdzība. Nu, tad daudz ir faktu, daudz arī mītu noteikti visam pa vidu. Fakti, protams, ir inflācijas diktāti. Mēs redzam, ka arī tā saucamajām fiksētajām cenām cenas tomēr mainās un neizbēgam tas notiek. Bet cik daudz ir mīta vai patiesības tajā, ka mēs esam dārgākie Baltijā? Nu, tā no pārtikas, protams, cenu viedokļa šobrīd. Nu, to cenu jāskatās tā kompleksi. Nevar apskatīties tikai uz vienu cenu zīmīti kādā produktā un tad izdarīt tālajošus secinājumus. Es gribētu teikt, ka mums cenu līmenis ir salīdzinoši vienāds, nav krasas atšķirības. Ir produkti, kur mēs esam vairāk tajā lētajā galā, ir grupas, kurā dārgajā galā. Bet tas, kas ir noteikti redzams, mums ir lielāka preču daudzveidība, mums ir lielāka izvēle. Lietuvā sevišķi viņi ir mazāk, Igaunijā vēl vairāk. Bet ir produkti, kas raksturīgi tieši katrā valstī, kas ir lētāki. Lietuvā tie līdz šim bija piena produkti, Latvijā tie bija miltu graudu izstrādājumi, un Igaunijā tie bija gaļas izstrādājumi. Bet pēdējā reizē, kad skatījos cenas, jau Igaunijā arī piena produkti ir jau pat par nu, lētākie Baltijā, kas viņiem galīgi nebija raksturīgi. Un tas varētu būt saistīts varbūt ar to jauno moderno rūpnīcu, ko viņi taisās uzcelt. Un lētākais sviests Baltijā bija Igaunijā 8,06 eiro, un tad nākošais jau bija tuvu pie 9, un mums Latvijā bija virs 9. Bet, piemēram, broilers mums ir lētākais Baltijā, tāpēc nu, tie produkti ir dažādi. Mēs tā nevaram pateikt, ka nu, produktu cenas ir lielākas, mazākas vai kā. Nu, video rēķinot arī būtu jāreķina konkrētu produktu vidējais un tāda absolūta pārtikas vidējais un tāds jau arī neatsistēt. Jā, bet principā nu, diezgan vienādi, dažus vairāk, dažus mazāk, bet ja tā paskaita tos produktus, kurus es vispār skatos, tad nu, ir diezgan kur liels skaits, kur mēs esam dārgākie. Piemēram? Nē, nu kopumā no tiem produktiem, jā. Ko mēs skatāmies. Jā. Jā, nu tas ir tātad salīdzinot ar Tallinu un Viļņu, kā jūs sakat, mēs esam lutināti ar daudzveidību produktu cenas plus mīnus līdzīgas ar zināmām atšķirībām, bet savukārt, ja mēs salīdzinām Rīgu, un salīdzinām situāciju ārpus Rīgas, jo tālāk pie Rīgas, jo kāda ir, tālāk no Rīgas kāda ir situācija? Jā, pagājušajā mēnesī nobraucu par Latvijas pierobežu, sākot no ezeres Vadakstes līdz Ramatai un Masalcē, tur 1500 km. Un diezgan tā nu, krāsa atšķirība var redzēt, jo tā, ka tu no Rīgas aizbrauc tādā saulītē uz vienu pusi, uz otru pusi, tās atšķirības tā nepamana, bet nobraucot tieši gar robežu, no, ļoti izteikti varēja redzēt, ka pierobežas veikali principā tirgo vairāk vietējās produkcijas. Importa produkcija praktiski nav. Nu, pienā tie bija ilglaicīgi uzglabājamais piens, jo tādu vienkārši Latvijā neražo, tur tādu nevar dabūt. Produktu sortiments ir atšķirīgs no Rīgas. Un it sevišķi no tiem lielajiem veikliem, Maximas un Rimi, jo savādāk tie mazie veikliņi jau nevar pastāvēt. Ja tāds pats produkts ir lielajā veikalā, nu, tur nav skaidrs, ka kuru veikalu izvēlēsies cilvēku un ko nopirks. Sortiments ir atšķirīgs, un bija produkti, kas pat man bija pārsteigums, ieskaitot, ka Latvijā tādus mēs ražojam, kurus atradu, piemēram, nu, pierobežas veikaliņos. Viņiem gan ir viena ļoti liela problēma, kur izbraukājot tos 30 veikalus, nu, katram tur savus redzējumus, viņi ļoti patriotiski noskaņoti, tādi pozitīvi cilvēki ļoti, ļoti. Un katram tur savs, kas labāk, kas sliktāk, bet absolūtā vienotība, kas slikti, bija depozītu sistēma priekš tiem mazajiem veikaliņiem. Un tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc tās cenas ir augstākas nekā nu, cenas kāpi. Kaut gan cenas tajos mazajos veikaliņos bija pat lētākas nekā Rīgas lielajos veikalos. Piemēram, tai brīdī Rīgā kāruma sieriņš maksāja virs 50 centiem, tur bija pat virs zem 40. Salgas cepumi pie mums bija virs eiro, un tas ir Rīgā. Tur varēja dabūt zem eiro. Jā, nu jātais, tā situācija gan noteikti ir atšķirīga dažādās vietās, jo es pat pēc savas pieredzes, piemēram, zinu, ka nu, netik tālu gan no Rīgas vecumnieku neliela apdzīvota vieta ar
jāteic, mazu konkurenci pārtikas tirdzniecības ziņā. Nu, tur atkal cenas augstākas nekā Rīgā vidēji. Bet vecumnieki vēl nav tik tālu. Un arī kāds veikals, kāda veikala ķēde vai vispār raksta, uz durvīm ir veikals vai pārtika. Un ja paskatās, kāds ir, nu, ja parunā ar tiem cilvēkiem, viņi tādi ļoti laipni. Un paprasa, piemēram, kāds jūsu veikaliņā ir apgrozījums, tad nu, mani ļoti pārsteidz tā pieticība, kādā cilvēki tur dzīvo, jo šī veikaliņa apgrozījums ir tāds, kā mums te Rīgā daža mēneša alga, bet apgrozījums un mēneša alga tās ir nesalīdzināmas lietas. Tas nozīmē, kas viņam pāri paliek nu, no beigās, kas ir tā pluszīme. Un kāda ir iespēja turēt šo sortimentu pastāvīgi arī veikalā, cimredzot, tik maz ir preču. Bet sortiments, tas arī bija pārsteigums, ieskaitot pat augļu un dārzeņu tādā veikaliņā ir. Svaigi. Kā ir ar iespēju ietekmēt šīs pārtikas cenas? Tas ir arī ļoti daudz cilāts jautājums. Protams, ka ir gan konspirācijas teorijas tajā, gan arī, varbūt, zinām, daļa patiesības. Daudz runāts gan par PVN mazināšanu, tas ietekmētu, neietekmētu, par veikalu uzraudzīšanu, lai tie riski un ienākumi sadalās starp ražotājiem un tirgotājiem. Kā jūs teikt, kas ir maināms objektīvi ietekmējums un kas tomēr nav maināms attiecībos pārtikas dārdzību? Nu, tā mēs no šodienas skatpunktu. Pilnīgi noteikti ietekmējams un maināms ir pievienotās vērtības nodoklis, jo tas 21% vai 5 vai 0 citās valstīs, tas arī rada to priekšstatu, ka pie mums tā pārtika ir ļoti dārga. Un, nu, jāsaka, ka tie novērojumi rāda, ka tirdzniecībā mums tā konkurence nav tik liela kā kaimiņu valstīs. Tur tomēr ir lielāka, un jo ir lielāka konkurence, tā tomēr spiež vairāk domāt par efektivitāti. Zemkopības ministrs Šmits, starp citu, par PVN mazināšanu iespējamo runājot, iepriekš bija izteicies, ka to varētu darīt tikai ar nosacījumu. Ja visi veikalnieki, tā teikt, solidāri vienojas, ka cenas nu, savā ziņā tiek iesaldētas, lai tad tiešām, ja PVN mazinātu, lai cilvēki to justu, nevis PVN samazina, nu, paceļ atkal cenu, un tad tas samazinājums ir niecīgs. Kā jūs domājat, tīri teorētiski vai šādu solidāru vienošanos uzņēmēju starpā būtu iespējams panākt? Es domāju, jā. Peļņas maržu kaut kā fiksējot? Vai? Peļņas maržu fiksējot, nē. Tas jau atkal tad ir tāds no valsts diktēts, un tā bija tā sistēma, ko mēs negribam, ka mums nu, kāds kaut ko diktē. Tur tas slidēts, tas posmīšā. Bet vienkārši tā var būt solidāra vienošanās, un tādas ir eksistējušas gan Latvijā, gan citu valstu tirgos. Runājot par inflāciju, Latvijas Bankas prezidents Kazāks iepriekš bija izteicies, ka daļa inflācijas ir izskaidrojama, protams, energoresursu cenas kāpušas un tamlīdzīgi, bet daļu inflācijas nevar ar tādu ekonomisku pamatojumu izskaidrot, un viņš to skaidroja vienkārši ar negausību. Kā jūs teikt, cik tad negausības pārmetums ir pelnīts uzņēmējiem? Pirmkārt, man ļoti nepatīk, ka kāds skatās citam acīņā un sevišķi bankas, kuras ir ielobētas ar to, ka viņām mēs nedrīkstam pirkt dzīvokli bez banku pārskaitījuma, mēs nevaram mašīnu nopirkt un tā tālāk. Mums ir obligāti jāizmanto šīs bankas. Bet pārtikas tirgu nekas nav regulēts, tas ir vislielākās, visaugstākās konkurences tirgus. Un tur nav iespējams, nu, to mācību grāmatā saka, tur augsta konkurence. Un man nepatīk, ka kāds kaut kur, jo ja tā cena ir pārāk augsta, tad produkts atnāk no citurienes. Bet to, ka varētu būt iespējas kaut ko optimizēt, uzlabot un padarīt pārtikas biznesu efektīvāk, tā ir cita lieta. Vienkārši tā ar pirksta norādīšana citam acīņā, ja pašam vēl maisu uz muguras, man liekas, nav solidāri. Tāpēc saciet, jā, tiešām konkurences problēma arī, nu, ne tikai pārtikā, bet izteikti arī pārtikas tirdzniecībā pie mums Latvijā. Baltijā pirmais pārtikas kvalitātes konkurss šodien tiks izziņots. Tas gan pats notiks rudenī, cik es saprotu, bet nu, tā informācija par to šodien būs plašāka. Ieskicējiet, lūdzu, šo Baltic Taste Award. Par ko tad īsti būs šis konkurss un nu, jā, kvalitāte par zemu cenu vai kvalitāte pie attiecīgās izvēles iespējām. Kas ir šis konkurss? Pirmkārt, pasaules pārtikas tirgu ļoti daudz produktu tiek piedāvāti. Un, lai tavu produktu paņemtu veikalā vai restorānā, tev jāspēj kaut ko izcelties. Un viens no tādiem atzītiem instrumentiem ir kvalitātes konkursi. Ja tavs produkts uzvar kaut kādos kvalitātes konkursos, tad tas piesaista uzmanību. Un bieži vien tas ir saistīts ar izstādēm. Izstādes rīko savus konkursus. Nu, ja mēs to rīkosim, jo Baltijā lielākā izstāde, kas ir palikusi, kādreiz bija visās trijās valstīs, mums ir palikusi Rīgā. Un nav tā, ka visur citur lietuvieši un igauņi ir labāk. Nē, pārtikas izstāde Latvijā ir labāka. Un mēs arī esam izdomājuši, ka
Kāpēc tad mums ir Baltijas? Kāpēc ir Baltijas? Tāpēc, ka bieži vien, ka mēs sakam pasaulē no kurienes, mēs vispirms ar lepnumu sakam, mēs esam no Eiropas Savienības. Un tad, kad viņi sāk prasīt, kur, tad mēs sakam Baltijas. Un tu visu tā saprot, kur mēs esam. Tā Baltija ir tāds lielāks reģions. Un tāpēc tas varētu būt Baltijas, bet caur to Baltijas galvenais mērķis, protams, ir izcelt Latvijas produktus. Nu, tas jau ir tas mūsu mērķis, lai vismaz tajā Baltijas un caur Baltijas vārdu aiziet pasaulē Latvijas produkti. Kuri būs tie vērtētāji un kā vērtēs? Tie būs kādi profesionāļi ar īpaši izsmalcinātām garšas skarpiņām? Jā, tas būs, kāpēc nu, konkursam ir jēga, ja, viņš, ja tiešām dalībnieki un visi apkārtie tic, ka tas ir... Nu, pareizi, godīgi un tā tālāk, būs starptautiska žūrija, kas jau ir piedalījusies tādos konkursos, būs pavāri no Latvijas, kuru ikdienas uzdevums ir testēt produktus un saprast, ko ņemt savā restorānā vai kafēnīcā, bet būs starptautiska žūrija, kas ir piedalījusies daudz tādos konkursos, un tas būs anonīms, viņiem produkti tiks pasniegti uz balta šķīvi bez tirzniecības iepakojumu, jo varat iedomāties, ko nozīmē atnes, nu, kādu mūsu bērnības garšas produktu iepakojumu. Grūti viņu objektīvi novērtēt, bet tas tiešām būs objektīvs, un pēc tam mēs centīsimies tos uzvarētājus tad visādā veidā, skandināt pa Latviju, Baltiju un visā pasaulē. Atsimredzot, būs jā, līdz rudenim laiks sagatavoties un arī plašāk informāciju uzzināt par šo konkursu un par dalības iespējām. Paldies par informāciju šorīt un arī par nu, tādu zinām ekspertīzi pārtikas cenu apskatā Baltijas reģionam. Paldies! Paldies!